Jā, un vēl es saprotu, ka jums ir arī tās sacensības kaut kādas, ja, kur jūs tur piedalījāties, kas bija tagad, beidzies bija septembrī. Jā, tas Nīderlandē, pareizi, ja, un jums tur ļoti labi gāja, pirmās trīs vietas bija Latvijai. Jā, jā. Aizbraucām, paņēmām, atbraucām. Jā, un zini, un bravo! Klau! Un es no sākuma, tā, kad es iedomājos, dzirdot to, ka jūs piedalījāties sacensībās suņu, nu, man ir skaidrs, ko daras pieskati viņu man to dzīvā. Man ir skaidrs, ko tajās sacensībās parasti dara, nu, jo es uzreiz vizualizēju, jūs nu, staigā suns iet blakus, viņš māk apsēsties. Un balsi un vēl kaut ko. Un tad es par šo meklējot un lasot, es ieraugu šādu bildi. Jūs kopā startējat ar to suni. Ja? Un tas nozīmē, ka tev ir jāizdara viss tas pats. Kas suni? Skrien līdzi, peldi. Nu, izstāst, ko jūs darat tajās sacensībās? Tur ir 12 km trase. Trasē tiek iekļauti dažādi uzdevumi. Principā tas ir plus minus ap 24 uzdevumiem. Jā. Tiek apvienots dienas tas, nu, specifikācija ir aizturēšana, gan pa vidu trasē, kur jāpārvar kāds ūdens šķērslis un beigās ir jāaiztur figurants. Tādi ir jāšauj, jānes suns, kalni. Jānes suns? Jā. Nevis otrādāk? Nevis otrādāk. Jā, pazies, suns apkrita no šitā prieka jau. Jā. Un tas viss uz laiku, ja kaut ko neizdara, kādu uzdevumu, ir paklausības. Kā līti? Ču. Jāskatās, kas mums bija iepriekš viesi, jo nu, kaut ko viņš ir atradis tur. Kaut kas tur ir. Kaut kas tur ir panākts. Un nu, tur tak visi, nu, cik daudz jūs tur bijāt tie nu, plus dalība? Minus 150 dalībnieki ir. No, nu, tas viss pasauli kaut kāds sabrauc policisti ar saviem suņiem? Tas bija tā kā Eiropas. Eiropas, jā. Konkrēti. Un kas ir tas noslēpums? Kāpēc jums pirmās vietas jums nebija? Es skrēju divreiz ar abiem saviem suņiem. Es nevaru nevienu apbežot, man jāņem abi. Jā, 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 jā. Viņš arī saka, ka nākamgad viņš skries. Jau? Nē, divi gadi draudziņi to vēl jāgaida. Jā, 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 tu mierīgi, mierīgi. Un, nu, cītīgi tam gatavojāmies, tam sacensībām. Gribējās aizbraukt un parādīt, ka latvieši nav nekādi nīkuļi. Jā. Nu, tas skaidrs. Jo tas kolosāli. Es ļoti priecīgs par jums. Tas forši. Tas forši. Bet, nu, iesim cauri. Kas, nu, ko ir atklājuši? Kas ir tie neģēļi, kur tu, jā, tie neģēļi. Jā, kur tvarstīšanā jūs piedalāties? Kas ir tie jūsu varoņu stāsti? Nu, mans varoņu stāsts laikam ir pirmo manu dienesta suni, Asko. Mums bija tāds gadījums, kad bija nolopīta mašīna. Jā. Un ceļu policija bija noķēris, viss tā kā pienākās, bet viens no viņiem jau bija paspējis aizmukt. No tiem laupītājiem? Jā. Un tad tajā laikā mums vēl kinologiem nebija sava transporta. Mēs gaidījām, kamēr atbrauc šoferis, kamēr mūs aizved. Plus mīnus tās bija gada pusotra stunda. Labi. Būtu labāk aizskrējusi. Būtu bijis ātrāk, jā. Ot. Un kamēr iedodāmies notikuma vietā, protams, visi jau bija cerības atmetuši. Gunda tas ir tā, lai brauc mājās. Jā. Kādās mājās esmu atbraukusi, man savus darbs jāpadara, par ko tam man maksā. Nu, gāju savu suni, laidu personu meklēšanu, un viņš aizskrien. Zabai, nu, forši, tumsa, bruņu vesti neuzvilku. Nu, smaga bija, domāju, priekš kam tad bruņu vestis, jaunības maksimālismas un tā. Zvanā. Paks skuķis! Savādāk jau nestrādā. Nu, jā, šeit. Labi. Tā ir. Nu, atzvanā dežu daļa, prasa, vai viss kārtībā? Jā, viss kārtībā. Turpinām strādāt. Protams, viena pati meža vidū. Man parši suņa nav suns kaut kur aizskrējis. Bet, nu, viņš bija gudrāks nekā es. Viņš sajuta, kur ir paslēpusies tā kā vainīgā persona. Un paņēma un aizturēja. Pats viņu plucināja. Jā, jā. Es domāju, nu, šis ir no tiem stāstiem, kas varētu atturēt no mašīnas ādzības. Bet interesantākais. Jā, jo jūs plucinās. Viens ir tas, ka jums zakto mašīnu atņems, tas ir viens. Bet vēl arī plucinās. Bet interesantākais bija tas, kad viņš jau prasa, varbūt var kaut ko sarunāt. Tas bija pats labākais. Es saku, mani... Sunim? Es saku, ar suni. Ja ar suni sarunās, tad ir kārtībā. Bet ar maniem suņiem nevar sarunāt. Nu, es ar vienu iepazinos, kas tas bija.
tas bija laiks. Bet es, man pārsteidza, ka ir suņi, kuriem ir tā komanda, nu tā kā atdod, lai viņš laiž vaļā mani, bet ir arī tādi, kuriem nav, ko tad tas, kas man noķer un tur mūžīgi. Tos pielietojam īpašos gadījumos. Bet nu kā, nu ko nozīmē, ka viņš nelaiž vaļā, kas tas tagad būs pa jaunam? Jā, aiztur tikai galējā nepieciešamībā. Ja nepakaļaujās, tad mēs aizturam, lai sunim nejauktu galvu. Ja kož, tad kož. Bet nu, tad viņus abus liek cietumā beigās? Vai kaut kā to suni tomēr atrunā? Nē, nelieku. Suns nekļūdās. Nu jā.